Latvijas Igaunijas sieviešu florbola līgas lielais fināls un lielajā finālā tiekās Rubena un florbola klubs Ķekava. Līdz ar to tiešām fani lākāja tribīnēs. Bet nu tur tad izskatās, ka mums ir pirmais vārtu guvums un tā tad būs Rubenes komanda, kura atklāja šo te spēles rezultātu. Zana Ziedone gūst vārtus. Tas skaitot kopā gan Latvijas Igaunijas čempionāta, gan Elvi līgas turnīra spēles. Nu, tā ātri vēl viens precīzs metiens un rezultāts jau kļūst 2-0. Katrā ziņā tas deva cerības, ka cīņas būs spraigākas. Skatīmies tagad 2-1 pret mums Dangfelda metu un Bāliņa pirmo reizi darbā. Tagad gan droši vien stipri pāragi runāt par spēles glābšanu, kad nospēlētas ir knapi 10 minūtes. Hānis metiens, nu ļoti sekmīgs metiens Danielai Dafnei Hānei un arī metiens no distances Kristīnai Kirilovai izrādās netverams. Rezultāts Rubenai 3, Florbola klubam Ķekava joprojām 0. Vēlāk vakarā lielais ceturtdaļu fināls arī vīriešiem starp Ķekavu un Rubeni. Nu, jāsaka gan, ka ja Rubenai gan dāmas, gan vīri zem viena kluba karoga. Tad Ķekavas vīri tomēr ir cita organizācija, bet šeit Daniela Dafne Hāna gūst otros vārtus, kaut gan mirkli iepriekš dabū arī nelielu dunku vēderā. Hāne neizšķirās par metienu, vēl neiet pēc trešajiem vārtiem spēlē. Un tikmēr rikošets un bumbiņa ir piekto reizi Kristīnas Kirilovas vārtos. Pēters Stepīts gan vēršas pie tiesnešiem, ka ir bijis palēciens, ka vārtu gums nav ieskaitāms. Jā, vārti netiek ieskaitīti. Jau divas pretinietes ir priekšā bumbiņu atgūsti. Kirilovs šķiet pazaudē bumbiņu un tas viss beidzas ar vārtu zaudējumu. No vārtu priekšas rezultatīvs metiens Rubens komandai un Zane Ziedone panāka 5-0 brīdī, kad spēles pamatlaiks precīzi pusē. Pēdējās 5 minūtes mēs tik varam vērot šo te spraigo cīņu. Bērziņas metiens tomēr kaut kur pa vidu aizķērās aiz kāds spēlētājs. Bērziņa vēlreiz ar bumbiņu. Un tie ir vārti salacietas izpildījumā. Nodrošinot Rubenei nu jau 6 vārtu pārsvaru pār FK Ķekava komandu. Turpat un tās citiem pa nūju Rubenis spēlētājs uz soģiem. 15 sekundes vairākums drīlas metiens Kirilova atvaira un pēc tam ar veiksmes palīdzību tomēr dabū bumiņu vārtos. Šķiet tā bija Gaugere, kura līdz šim daļāja pie spēles un tagad ievirs bumiņu vārtos. Un rezultāts kļūst 7-0. Rubens komanda realizē skaitlisko vairākumu. Egle ar bumbiņu un tur jau piespēles Sirmajai un tā arī lielu veiksmi nevajadzēja Rubenai, lai tad tiktu pie nu jau 8. Vārtiem. Un tur vārtu priekšā arī tāda nedaudz neizdevusies piespēle, neuztvērta, beigās izvērtās par vārtu guvumu. 9. Vārti Rubenes komandai. Ķekavas komanda šajā sezonā smagāko zaudējumu ir piedzīvojis pret NND komandu. Janvāra 2. Pusē, kad izbraukumā zaudēja ar 1-7, tā kā
briest smagākais zaudējums. Un Ķekava gūst vārtus savus pirmos šajā spēlē, arī atklājuši rezultātu savai komandai. Kamēr es pētēju statistiku par lielākiem zaudējumiem, tad arī mazs prieciņš Ķekavai. Jā, Rubene, Ķekavs vārtu priekšā, tur patraucēja. Pēdējās 5 sekundes ir palikušas. Un atskan arī beigu signāls, kas nozīmē, ka šodienas spēle, fināla spēle par pirmo, otro vietu Latvijas Igaunijas sieviešu florbola līgā ir noslēgusies ar rezultātu 9-1. Un rezultatīvākā, ko cenu Rubens spēlētāja Marta Gaugeri arī tiek pie balvas kā maču labākā spēlētāja. Viņai šodien vieni vārti un 3 rezultatīvas piespēles. Izcīnīta uzvara turnīrā ir patīkams notikums spēlētājām. Un Rubens komanda var līksmot. Mēs viņus arī apsveicam ar izcīnīto trofeju. Šajā spēlē, šajā turnīrā, šajā sezonā tas arī viss.